Labdien, labdien, darbie skatītāji, skatieties īstās dzīves podkāstu. Mani sauc Ivars. Es esmu Kristaps. Un mani sauc Kristiāna. Īstās dzīves podkāsts ir podkāsts, kur mums ļoti nenopietni un viegli apspriežam dažādas dzīves tēmas un notikumus. Kā arī neaizmirstiet lūdzu nospiest laiku un subscribe, jo tas mums ir tiešām ļoti svarīgi, ja tas nebūtu svarīgi, mēs to nelūgtu. Sākam. Īsāk sakot, atcerieties, mēs pāris epizodes apakaļ mēs runājam par dvīnēm un es stāstīju to, kas ir, nu, reāli biedējoši. Dvīņi ir reāli biedējoši. Un reku Latvijā divas dvīnes to apstiprināja, jo ir divas dziedošās dvīnes, un viņas teju vienlaikus kļuva pa māmiņām. Ar 5 dienu starpību viņām piedzima bērni. Krut. Viņas abas dzied, viņas abas ir kopā ar hokejistiem. Bet viņas tagad uzauga kopā? Jā. Viņas abas dzied, viena nodarbošanās, abi ir precējušies ar hokejistiem. Un teju vienlaicīgi kļuva par māmiņām. Iedomājies, cik tas ir fucking crazy. Tas ir vienkārši prātam neatkaram to. Bet ļoti bieži dviņiem sinkronizējās dzīves. Bet tas ir nereāli biedējoši. Jā. Zin kā, nu? Tas tā liekas, ka tam vajadzēja būt vienam cilvēkam, bet tie ir divi. Un līdz ar to viņi dar vienu un to bet pašu. Vēl biedējušāk tie gadījumi, kur tie dviņi ir bijuši tā kā izšķirti pēc dzimšanas, un tā badās viņam sanāk tik daudz visādas dīvainas sakartības dzīvē. Var cieto rakstu, es nevēlos tās pocības lasīt. Tev savādāk tev visur dviņi rādīsies. Labi, mēs... Iepriekšējā podcastu. O, es noņemšu cepuri, es neuzliku cepuri šoreiz, cik jocīgi. Mēs runājām par to, tu biji izgājis, mēs ar Kristēm runājām par to, kad es izlasīju Twitterā atziņu, ka ir labi vienu vai divas reizes dzīvē dabūt pa muti. Un es pilnīgi piekrītu. Jā, noteikti. Jo tas tik daudz, ko tev iedod dzīvē. Tas iedod, manuprāt, divas svarīgākās lietas. Pirmā ir tā, ka tu saproti, ka tu neesi no stikla. Nu, kad tu dabūni pa muti, tu izdzīvoji, tu paliki dzīvs, tu nenomiri. Un otrā ir tā, ka tu saproti to, ka, nu, tomēr tas sāp. Un ja tu par daudz atļaujies, un tu dabūsi pa muti, tad tu zini, ka tam var būt arī sekas. Zini, kā varbūt arī tev iepatīkās, tad tu var iet pa cīkstu un... Mierīgi. Manuprāt, tam vajadzētu nākt jau no dzimšanas, kad tu nedrīkst nevienam sist. Tāpēc būtu vispār jābūt tādai domai, ka davai es kādu piekaušu. Es domāju, ka viņš teikt, tam jābūt no dzimšanas, ka tev jau siķi. Tāpēc man bija tāds, ko mēs runājam. Bet, nu, nē, nu, bet zin kā, daudz cilvēki, nu, reāli atļaujas par daudz. Viņi vienkārši atļaujas par daudz. Un viņi dzīvo, ah, kas tu man būs, man nekas nebūs. Un ja tev ir tā apziņa to, ka, ok, ja es tā darīšu, es varu dabūt pa muti, tad daudz tā nedarīs. Bet ir cilvēki, kurš tas neaptur, viņš var 10 reizes dabūt pa muti, viņš tik un tāpēc tam līdīs kauties kādu. Nu, tās ir tā otra atziņa, ko es saprotu to, ka cilvēki saprot, ka nav no stikla, viņš var sevi aizstāvēt, viņš var pa sevīm pastāvēt, un reizēm, ja to saku, vecī, tu dabūsi pa muti, varbūt nevajag tik ļoti baidīties no tā. Protams. Nu, nepārāk trāk, bet ne. Man liekas, katrs skolā ir kāvies un dabūjis pa muti, un... Zin kā, ideālā pasaulē, protams, kad būtu labi, ja neviens nekautos, bet man liekas, reālajā pasaulē būtu vienkārši, nu, nenāk tas paslikt, man liekas. Ja kādreiz kādam iedot pa muti. Nu jā, un tas ir arī ļoti svarīgi. Ir ļoti daudz cilvēku, kam vajadzētu iedot pa muti. Svarīgi arī, ka tu vari apzināties to, ka, nu, tavs spēks var ietekmēt kaut ko. Vienkārši, kad, man liekas, ka tā ir tāda dzīves sastāvdaļa, kurai ir jābūt. Es droši vien izklausos pēc kaut kāda atpalikuša alfamēla. Izklausies bišķiņ pēc čeļa, kuram gribētos iedot pa muti. Jā, es droši vien pēc tā izklausos, bet es saprotu to tvītu, kas tu uzrakstīji, un man tāds, jā, kind of legit. Jā, nu ir cilvēki, kas to, teiksim, izmanto pārāk daudz tur, tā kā, nu, zina, ejot apkārt un tur, jā. Tur zina, tur parasti kaut kāds viens Džeks Bariņā, kas tur grib kauties vienmēr visiem un tur uzbāžos, tā kā, nu, jā, tas varbūt ir bišķi kaitinoši, bet, nu. Kā jūs domājat, sāpes varbūt terapētisks? Nē. Nu tā, ka tu vari sev atradināt. Nē, es zinu, kad ir cilvēki, bet nu, tas skaitās tā kā nepareizi tā darīt. Es zinu, ka ir cilvēki, kas mēģina sev atradināt no kaut kādām lietām, uzliekot vai nu gumiju uz rokas, vai nu kniebjot sev, vai nu darot kaut kādas šādas lietas, vai ne.
katru reizi, kad iedomājies par to lietu, ko tu tā kā negribi vairs darīt, tu paņem sev ar gumiju, tā kā iesit vai iekaniem vai kaut ko tam līdzīgi. Tas neizklausās labi. Tas, ne, tas nav labi, bet es zinu, ka tā dara, un tāpēc tas... Pazīst kādu, kas tā dara? Nu, kādreiz pazinu, jā. Un ko viņš vairāk nav? Nu, ir. Nu, es neteikšu, ka tas cilvēki vajag normāli. Bet... es nezinu, tas, zin, kā, tas man asociēs ar tādu kaut kādu vecāku sindromu. Kad tu zini, ka tev ir mamma, kas tev, ja tu darīsi kaut ko sliktu, viņa tev nopērs. Man liekas, ka tas zemapziņā nedaudz tā strādā. Nu jā, un tas prikals kā ar to, kad ir cilvēki, kam vajadzētu, kurš vajadzētu, kā tu teici, iedot pa muti. Tas ir kaut kas līdzīgs. Es nezinu, mēs varam pāriet pie mazliet nopietnākas tēmas. Nu, mēs vienkārši ejam tagad pie šīs nopietnās tēmas, bet, jūs vajag sakot, tagad ļoti... popularizē internetā to, ka ir tas rokas žests, kuru tu rādi citiem, ja, ja tev kāds dara pāri, ja ir vardarbība ģimnē. Es saku, sakot, ja tu redzi, ka cilvēkam ir plauksta... Pat telefonu kādu runā vai ārā kaut kur satiec? Nē. Tas ir tikai, ja tu satiec, kā tev ir plauksta, ieliec plaukstā īkšķi un pārloc pāri visus pirkstus. Tas ir nozīmē to, ka tev vajadzīga palīdzība. Un man likās, kur ka... Kur tu to dzirdē? Internetā. Tas ir legit, to tagad reāli popularizē, jā. Zin, ko es esmu, sorry, ka svārtot, no. Bet zin, ko es redzēju, tas ir laikam Instagramā vai, vai YouTube, ne, YouTube shorts, zin, ir tie YouTube shorts. Jā, kā tas YouTube shorts skatījos un tur man parādījās kaut kādi 3 vai 4 reizes bijuši ļoti, ļoti dīvaini video, kuras, kas ir tā kā, ķipa, sieviete liftā. Jā. Kaut kāds vīrietis, ķipa tāds draudīgi paskat, ķipa draudīgi paskat viņai aiz mugurstāvu, un tā kā tas viss ir, es nezinu, kaut kāda turka vai kaut kas nomlīdzīgs, viņi izspēlē tādā ļoti amazantā veidā kaut kādas ķipa situācijas, kur kaut kāda metina nolaupīt, un viņi nomet telefonu zemē, un kaut kādā veidā, ķipa tas cilvēks trešais, kas brauc liftā, saprot to, ka viņai ir nepatikšanas, un viņš ķipa izkāp no lifta ārā, katreiz viens pats tas cilvēks, ķipa, izkāp no lifta ārā, viņš ķipa saprot, ka tam cilvēkam vajadzīga palīdzība, un tad nākamais kadrs ir kāds cilvēks iebāž roku liftam starp durvīm, kā viņas taisās cieta, viņš iebāž roku, un tur ir tipa 911, nu tipa 911 rakstīts uz telefonu, ka viņa zvana. Un tas ir tāds, tipa, ko? Tie video ir tāds mīms, es bet vienkārši ir, nevaru. Bet es noteikti, viņa tipa paceļ to tēmu, jā, kad tipa arvien vairāk tur cieš no... Jā, bet saprotas, viņa to izpilda tādā, viņa tipa kaut ko nomet telefonu vai nu kaut kād... Bet man liekas, ka tā ir vienkārši tā kultūra, tāpēc, kad tu skaties turku seriāls, tur viss arī ir super dramatizēts un tāds bišķi feikiski. No, bet atgriežoties pie tās tēmas. Tu skaties turku seriālu? Jā. Nes turku seriālu? Es esmu skatījusies. Bet nu, un īsāk sakot, tagad visu popularizē to žestu. Un tepat laikā es sakā saprotu to, ka, nu, būsim godīgi, kad mūsdienu, pasauli laikam tik vienaldzīga, ka nu tev reti, kurš palīdzēs. Un tad, man, un tad es iedziļinājos tajā vairāk, un es nesaprotu, kāpēc mums nav iespēja aizsūtīt policijai īziņu. Un tagad es šito iedomājies, es sāku digot. Twitterī var sūtīt. Nu, bet Twitterī tu to dari publiski. Tur man vajag iespēju, bet tagad es redzu, ka shit's about to go down, es nevaru zvanīt tajā brīdī policijai. Ja es redzu, ka kādam ir nepatikšanas, es nevaru zvanīt policijai. Viņam, jo... man liekas, kaut aplikācija, ne? Man arī liekas, ka ir. Es meklēju visur, kur es meklēju ziņot policijai. Viņam pat... Twitteros diemos var aizsūtīt. Nu, bļaļ, kamēr tur kāds izlasīs man to diemu, man vajag tagad kaut kādā tieši... Nu, jā, specializēt. Kā tu saki, vajag čatu kaut vai aplikāciju. Ka tu vari, bet aplikācija arī stulba, ka tu es redzu, ka kaut kas notiek, es tur nokašāju aplikāciju. Nu jā, tev aplikācija ir ķipa jābūt. Man vajag uzreiz numuru, ar ko es varu sarakstīties. Un mums tā nav. A kā ir, ja tu viņiem piezvani un neliec nost klausuli, bet neko nesaki, viņi var atrast, kur tu atrodies? Es domāju, ka nē, es domāju, un tas ir arī tas, ko es vēl gribēju teikt, ka tas viss nestrādā, kad mums tu, jūs esat kādreiz zvanījuši policijai? Jā, kad... Kādas bikses tev kājās, kur tu atrodies, cik viņš sver, kas notiek? Un viss, un tā saruna ir tik nereāli ilga, kad, nu, ja es tur... Bet tā saruna ir ilga, bet tajā brīdī, kad tu pasaki adresi, tas operators, kurš tev pacēlis klausuli, viņš jau ir aizsūtījis, tā kā tev pakaļ kāda. Domā? Jā, tā ir. Filmās. Nē, pie mums arī tā ir. Yeah. Zin, kad, jā, arī kātriem zvanu, viņi jau brauc, un tikmēr ar tevi vēl runāja, tīpaši tad ir kaut kāda, nu, briesmīga situācija, kur tev tā kā vajag runāt. Un šies te es vēl redzēju... Amerikā tas bija, kur sieviete, viņa arī tur kaut kādu vardarbību mājās, un viņa
tā kā gribēja mentus izsaukt, bet, zin kā, viņi nevar neko mentiem teikt, un viņi tā kā zvani, pazinīja mentiem un runāja tā, it kā viņi pasūtīja pici. Jā, tas ir rīktīgi. Tas bija rīktīgi labs. Un tas operators saprata reāli, ko, tā kā viņam nosākam bija tāds what the fuck, ja kāds čakarē, bet pēc tam viņš saprata. Viņš saprata, labi, bet es nezinu. Tu domā, es būtu gatavs, es zinu, ka varētu rīktīgākos, nu, kaut kādas nepatīkšanas dabūt par to, bet es varētu pamēģināt. Ko? Ko? Vai Latvijā tas strādāt? Es lietu dirstu ķīlā, kad nē. Kad nē, kad nu, viņi neticēs. Tu zvanītu sūtīt pici un viņi tev neticēt? Jā, vai viņi atsūtītu man palīdzību? Es domāju, ka nē. Zin kā, tev ir jārunā. Es domāju, ka viņi ticēt, nu tu kā saprast. Tev ir jārunā tajā īstajā intonācijā, tā kā ar īsto to toni balsī, tu nedrīkst runāt. Ej, jo, es kroči gribētu lielo sieru pici tur. Ekstra salami. Es nezinu. Saprot, es nezinu, varbūt es esmu kaut kā vīlies policijā, bet es nedomāju, kad mūsu iestādes tik pilnīgi neko, tikai palīdzējuši dzīvē. Visa mana saskarsma policiju ir super pozitīva. Tikai un vienīgi pozitīva. Godvārds liek rokas. Kas tev ir iedzins šīs tā šaubas par viņu? Es nezinu. Man saskarsma policija bijis aiz skolām pils, ka mūs tur toreiz pa pīpēs un paņēmēt. Un, nu, tas jau, tā jau jūs problēma. Tālāk jau tikai ceļa policija, principā. Jā, man arī palielu. Es nezinu, viss man ir, viss, cik ir bijis, ir labi, bet... Arī tā, ka tev tiesības atņēma vizē visu. Ļoti labi, viņš man ļoti pieklājīgi, viņš atņēma, viņš man ļoti pieklājīgi. Kādā ziņā, jā, no es arī parasti. Kāpēc viņš to, viņš nedos man apakaļ, lai ko es viņam piedāvātu. Jā, nu, ne, teiksim, ja es kaut sūdu savā un, tā kā, teiksim, man aptur policija braucot vai kaut kas tomlīdzīgs, tad, nu, es, tā kā, nu, ja es kaut ko pārkāpus nemēju, tur, es triedēju, nē, jums tur aparāti nepareiz rāda vai kaut ko, nu, man tāds, jā, es to izdarīju, man tā kā bez apskats paņēma vienreiz un pēc tam pēc gada vēlreiz. Bez apskats tajā pašā dienā. Ar to pašu mašīnu. Ziniet, arī tie policisti ir cilvēki un kā ar kādu attieksmi, tu jā, pret viņiem jā. Runās tādu pašu, tu saņems atpakaļ, jā. Ja tu būsi tur kaut kāda baigi vīstagunīgais, tad, viņš, protams, ka tev... Tirst pasūtīs un uzliks tā trīsvars lielāku sodu. Protams, nu, zin kā, tās, teiksim, kāds viņam tās pašiem, nu, zin kā, mēs teiksim, tur dažreiz jūtamies labi, dažreiz slikti, bet, nu, kāds starpība, mēs tur nedaram, teiksim, neko tādu tik kritiski, bet, teiksim, viņi ir policisti, viņiem tas tā kā likums jāiestāv, tā tālāk, nedomājas, ja viņš slikti jūtās tajā dienā, nu, kaut kāds lēmums arī varbūt tās viņš nepareizi pieņems. Es nevaru iedomāties to prāta stāvokli, kādā tu nostādi sevi. Savas darbdienas sākumā. Ja tu tā, es zinu, ka šitā būs sūdīga diena. Es zinu, ka man ies slikti. Es zinu, ka man būs daudz piderasi. Bet es to tāpat tās darīšu. Un es centīšos izdarīt to, cik labi es varu izdarīt. Nē, ir jau policijas gan jau, ka, nu, nevis noteikti ir, bet ir daudz policijas, kam viņa darbs ļoti patīkās, un viņi, nu, viņi droši neskatās to, ka būs sūdīgi un būs daudz piderasi, bet viņš to skatās, kā viņš, nezinu, tur var ietekmēt to sabiedrību kaut kādā veidā, nu, uz labo pusi. Ķip. Es godīgi pateikšu, es nevarētu par policistu strādāt. Es arī ne. Nekādā gadījumā. Varbūt ceļu nu, policistu. Es nevarētu strādāt par policistu tikai tāpēc, ka es neticu tā visai tā kā, nu, ka, ķip, tam visam jā, ka visai pasaulē jābūt, zem, kaut kāds policistu uzraudzības vai kaut kas tamlīdzīgs, nu, ķip, tā viss sistēmot. Vai, ko? Nu, ķip, nu, tā kā society vispār prikos, tā kā. Tu netici tai sabiedrības kārtībai, kad kaut ko pārvalda policija, sabiedrības normu ievēro. Nē, ka vispār tev ir jāievēro kaut kādu noteikumu, jā, ka, kaut kādu noteikumu, ka tu nevarēji, ko tu gribi. Tu netici, ka tā ir? Nē, es ticu, ka tā ir, bet es tā kā neatbalstu to. Kāpēc tu neatbalstu? Es nezinu, laikās tā baigi. Tev liekas, ka būtu krūtāk, ja mums nebūtu policija, un mēs tādi visi būtu tādi, visi būtu kārtīgi. Visiem būtu lauku viens ats un visi čilot visu laiku. Jā, man ideāla pasaule. Ok, tas, nē, nu, tas ir, zin kā, tas vienkārši, nu, mans fantāzijas. Tas būtu mans miers uz zemes, nebūtu neši problēma pasaulē. Jā, bet, nu, ok, tas nestrādā, bet es saprotu, kā tu to domāji, bet... Nē, nu, es neesmu ne tu pietiekams sagatavojies, lai, teiksim, runāt par šo tēmu, bet, nu, tas es, tā, vienkārši tāds, tā, man ļoti doms tāds, jā, protams, ir nākot neparunāt. Es domāju, ka tas nekad nebūs iespējams. Un... Protams, jā, tas tikai fantāzijas. Tā ir tāda idīlus, kur, teiksim, nu, es nezinu, poha. Labi, pāriem pie jautrākas tēmas. Es sēdēju Twitterā atkal, un es izlasīju interesantu topiku, bet šis man bija jau pierakstīts pie topikiem. Jau pirms tam, un šito vienkārši kāds pacēla, un es tā, man tāds bija. Kas ir sliktākais? Ko jums ir iemācījuši vecāki? Jūs tagad padomēt, un es stāstīšu.
mana mamma, tur ir pieminēti daudz visādi, es pastāstīšu par priekšu, kas tur bija pārsvarā pieminēts, tur bija visādi vajaprātīgie, ka tur nēd arbūz sēkliņas, tev vēderā arbūz izaugs. Nu, ar ko tu, tas respektīvi, baidīji bērnus? Jā. Ka tur tev ir, mēs sievietēm, meitenēm ir jāiet daudz maizes gali kancīšu, lai krūtis aug lielākas. Ko? Kad, jā, kad tur bija tik daudz šitik labi pierakstīt. Un es viņus daļas dzirdēju, kad negriez muguru pret mēnesi, jo viņš var uzraut augšā, ne viens pats pie dīķi, jo sams raus tevi iekšā. Visādas mainticības tās ir. Man liekas, ka tās ir pilnīgas muļķības, jo visam tam ir kaut kāds iemesls. Nu, respektīvi, tu no, biedē bērnu, lai viņš viens neiet pie dīķi, jo viņš var noslīgt. No, tu nobaidi ar vienkārši maģisku zīvi, kas tev vilks iekšā. Un, kad tur jāēd kancīšu, jo, es nezinu, kāpēc, tur nesēdi uz galda stūri, un saprotu, un viņi ir tik nereāli daudz, kad liekas, ka vecākiem kaut kāds uzdevums kaut kādā laikā vienkārši biedēt savus bērnus, un tā ir jādara, bet mani biedēt visam citu lietu. Ir mēs, mani mamma ļoti, ļoti agrāk biedēja ar narkomāniem un narkotikām. Un varbūt man zemapziņā vēl aizvien tas ir tiešām ļoti labi nosaistīts, un varbūt tāpēc man ir tāds liels nē narkotikā. Tāds, nu, nē, vecīgi, šito nē. Nekad. Šīreiz ir slikti. Un es nezinu, varbūt tas tiešām palīdz. Ko viņi tev teica? Un tāpēc, kad visi narkomāni zog, viņi pūst, ir mēs tie cilvēki pūst, viņi nonāk cietumā, viņiem nevis... Es domāju, tas tur zini kaut kā tur... Viņiem sāp. Tu vienreiz uzpīpēs zali, tu pēc tam kļūst par narkomāni. Tu netiksi vaļā, jā, tev sāpēs, stacijā, ja tu nepīpēs. Stacijā, un es domāju, kaut kas rēcīgs ķipa būs. Tas ir diezgan rēcīgi, ja tu tā ņem, kad Bet ir... mums jau var līdzīgi tādu pat pīkt. Vienreiz ieduši savu heroīnu šprici un Tev visu laiku sāpēs. Nu, tas varētu būt patiesība. Tā varētu būt patiesība, jā, bet es nezinu, kā jums bija parastē, bet man šitāda stūba, nu, kā es varu teikt, stūba nebija. Man tādi... Nu, gan jau kaut kādi bija, mums bet Mums bija par abulu sēkliņām 100% bija, ka nevarēs jā. Cerdas, sēkliņas arī. Kad izaugs koks tev. A, man par košļanām jā, bija, kad košļanām arī tev dimants aizlipsies. Vai zērnes salips, jā. Tas bija arī daudz pieminēts. Vēl tur bija visādi priekšā. Vēl tur bija tāds traks pieminēts, ka, ja tu norīji košļani, tā uzkrīt un pielīp pie sirds. Par ko? That's deep. Jā. Tev aizlips dvēseli. Starp citu, es trenējos tagad lasīt dvēseles. Kādreiz par to parunāsim, es jums pēc tam nolasīšu dvēseles. Tā aplikācija tam nāk? Nu, citreiz. Bet jūs biedēja? Nu, paļam bom, jā. Jā, biedēja. Neskaitot ābolu sēkliņus. Nu, man vienmēr bija kaut kāds minimāls uztraukums par to, ka man kaut kas zarnās augstķip. Nu, ir par kādām sēklām. Bet tā... Baigi, nu, nav nekas tāds, kas... Bet par tiem maizes galiņiem runājot, atcerējos, skolā bija gadījums, kad, zin kā pusauģis, neatceros, mums bija gadi, ko 14-15, dažām meitenēm jau bija pupa, dažām nebija, un tām, kurām nebija, zin, ko Džeka darīja, meta pupu sēklas tev aiz krekla, un te ar tekstu, kad lai tev izaug. That's a little awkward. Hashtag me too. Hashtag me too. Tas bija bullīgs. Reāli. Jā. Es domāju, jā, tur tiešām nav nekādas sakara ar mācicību. Tas bija vienkārši bullīgs. Tas ir nedaudz smieklīgi. Kas vēl tāds varētu būt nosēdies? Es nezinu, mums vecāki, man liekas, neko tādu. Bet tas ir jocīgi. Kāpēc to nevar pasāstīt bērniem normāli? Jo es meitāju šobrīd paliks 6 gadi šonedēļ. Nekad neesmu biedējis, pilnīgi neko. Goda vārds, ne ar šitā, nevienu bullshit neesmu biedējis. Es nezinu, kāpēc, es nezinu, vai pār agru. Daudz ar bērniem, man liekas, vienkārši, nu? Mūsu vecāki mūs audzināja, nu, uz tām maļticības kaut kādām. Ivaram ilgs gads bija, viņam pabrauc kaķis garām, viņš apstājās un gaida. Tas ir pagaidu, tas ir nopietni, šito neiesaistu. Vakar Laura Šāli izdēma no kur cukurs. Jā, es šito arī daru. Izber sāli, jā. Tev ir jāpārvēl krusts pāri, trīsreiz jāpiesit pie koka, un vēl tu vari cukuru uzbert pa virsu. No, Vai nenotiek nelaime? Okay, es uzdodies, ka tur jāber kaut kas pār plecam kaut kas arī. Nu, tāda prikala arī ir, jā.
Baigi ne, tas, ja tu pāri zem trepēm, tad tev ir trīs ķiploki jāpārmē pār plecam un jāpieklāvē pie kaut kāda koka. Ko tu stāsti? Nē, tikai Bet jā, jā, mēs legit augām ar visām šām pasakām, ar salotētiem un tejām un visu, kas ir tā kā, nu kā, Demžēl, kā jau bērnībā nāca. Vajag. Diemžēl tas nāk komplektā arī ar sāpošiem narkomāniem un sēkuņām zarnās. Labi. Vecāka fantāzija. Bet bija interesanti. Es neko nenožēlu. Jā, bija riktīgi interesanti. Īsāk sakot, bet tagad ir, kad tāds slimību periods, nu, kad ir internetu un slimību periods, labi, es necentīšos pastāstīt, ko es murgoju, ir tā, ka cilvēki arvien vairāk uzticās slimību ārstēšanai Googlem un dažādiem fórumiem. Čipa diagnosticēs jā, pēc Google? Jā, nekā ārstam. Kad cilvēkam, teiksim, ja man kaut kādā konkrētā vietā sāp, es to pa priekšu ierakstu, vai ir kaut kāds jocīgs izsitums, es to pa priekšu ierakstu Googlē, ierakstu fórumā, paskatos, kas tas ir, paskatos, vēl, varbūt pat bildi nofiču un ielieku, nekā es dodos pie ārsta. Protams, es arī. Un tad tu aizēji pie ārsta, un viņš paskatās uz to, un viņš saka, tas ir tas, un tu tā, bet pagaidiet. Atsaucīgo māmiņu fórumā rakstīja, ka tas ir tas, un citiem tā ir bijis. Un tad tu bez maz vai sāc strīdēties ar ārstu, To, kad internets tev saka citādāk. Un tas ir piedūriens, jā. Man tiko leģīt tā bija. Es krešu, man sāpēja vedrs, un es googlēju visus savus simptomus, un atradu, kas man varētu būt, un visu. Un beigās es pazunīju daktarim, daktars saka, tev nav izredz, tev nav izvēles, tev jāsauc ātrē. Es izsaucu ātros, viņa atbrauc, viņa man tur iesēdina savā mašīnā. Es tur guļu. Un tas, nu, Džeks, kas tur man skatījās, viņš tāds, nu, es nezinu, kas tā varētu būt, viņš tur vēl ķirurgam zvanīja, kas tur, ko tur. Viss notiek ātro mašīnā. Jā, okay. Un es tur tagad guļu, un viņi tur, nu, nezinu, ko darīt, un es, protams, mēs brauksim slimnīcu, viņš tāds, jā, es saku, nu, vispār es googlē lasīju, kas man varētu būt. Oh my god. Viņš tāds, nu, ko tur izlasījies, viņa visi izstāsts, viņš tāds. Stāv smaidu riktīgi, tas ir riktīgi priecīgs. Neiedev Google certifikātu kaut kādu. Google's doktora priecīgs, grādu. Nu, varbūt jā, bet nu braukšam slimnīcu skatīties, kas tev pa īstam ir. Nebija, kas tev pa īstam ir. Un bija kaut viens no tiem variantiem? Nē. Nebija. Labs. Awkward. Nē, jā. Bet tā bija diezgan tāda forša un sirsnīga saruna ar maniem glābējiem. Jā, nu viņi jau arī saprot, ka cilvēkam pirmais instinkts tā kā... Jā, nu, protams. Vai pastīties, zin kā, nu... Bet zin kā, vai tajā brīdī, kamēr tu savu mēģini noteikt diagnozi, visi kārtībā. Sūdi sāks tad, kad tu sāc zāles dzert, kurš tev iesaka dzert internets, nevis sāks. Okay, es gribēju tikai pateikt to, ka vienmēr, kad es kaut ko meklēju Google, es meklēju, lai pārliecinātos, kad viss ir kārtībā un pāries, kad nav actually jāzvan ārstam un kaut kur jābrauc, jo tas ir pat briesmīgākais, kas vienkārši būt. Man tieši liekas, ka Google katra slimība ir vēzis. Nu arī jā. Nu tas jā, tur parasti tikai sliktāko variantu izsaka. Tā kā es nezinu. Bet, nu, zin kā, tas iziet atkal, laikam, uz klikšķiem kaut kādiem, jo tu ievad to savus simptomus, un tu ieraugi, vēs, un tu uzreiz uzklikšķini. Nu, jā, bet es nezinu, kā, es gribētu nezinu, kādēļ tā ir, bet tāpēc man baigi nepatīk googlēt slimības, jo vēs, 100% vēs, vienmēr tas ir pēc nedēļas pāriet. Ok, mums bija ar kolēģiem nesen interesanta saruna par telefonu pirkšanu. Mm-hmm. Jūs esat pēdējā laikā kāds pircis telefonu? Nekad dzīvē nāk, nu viens vēl telefonu pirkus. Pēdējos iemanīju pret mašīnu. Labi, ja jūs pirktu telefonu, kas būtu jūsu tie kritēriji? Labu kameru un Labu daudz kameru. Atmiņas. Jā. Un... 5G. Ir, es zinu, Džeku, man viens kolēģis, Džeks ir, kam ir viens no galvenajiem rādītājiem, ir baterija. Baterijas ilgums. Mm, viņš saka telefonu, viņam pilnīgi pie dirsts kamera, pilnīgi viss pie dirsts, viņam tā, cik ilga baterija. Viņš, oh, ne, pagaidz, šitam baigas liktā baterija. Viņš to nevar pirkt. Un tad mēs tur runājam par to, un tad es atklājos to, ka ir cilvēki, kas vienkārši nopēr kaut kādu 40 eiro telefonu no AliExpressa un vienkārši lieto viņus. Un saka, ka tie ir labi telefoni. Nu, vienkārši tev jābūt pacietīgam cilvēkam, jo viņi ir ļoti lēni. Un tad man likās, ka, zin kā, bet
man ir tā, man ir, es smieklīgais, ne, pirmais, ko es vērtēju, nauda. Mm. Es tā, cik ir nauda, un man vajag labāko, ko par to naudu var darīt, jo es neeju galībās. Man ir, sensim ir, man vajag jaunāko un dārgāko. Viss mm. man vajag, vat, vakar, kurš ir iznācis, vis, nu, visjaunāko, un varbūt, un tad vienlaik, man liekas, ka ir baigi stulbi, kad ir tik nereāli daudz telefonu pieejami. Un tad vienkārši saprotu to, ka viņi ir tik daudz, jo ir tik dažādi cilvēki. Jā, nu, mm-hmm. tāpēc jau var attīstījās. Tas tā pasties, cik vienam Samsungam ir modeļi dažādi. Viņi vienkārši jā. Nokavaro visu tirgu, tā kā no paša sūdīgākā, lētākā telefona līdz pašam krūtākajiem, dārgākajiem. Jā, man, un, tas, un tagad man stāst to, ka, nē, es nopērku kaut kādu, es neko negribu slikt teikt par to brendu, jā, bet, kad cilvēks saka, es nopērku Xiaomi telefonu, man tāds, oh my god, ko jūs darat? Tas telefons rīt nestrādās. Arī nav labi. Nu, viņi ļoti slikti ir. Es esmu spaidījis telefonu, kurš gļuko jau veikalā, ka tu jau darbini viņu, un viņš jau gļuko, viņš pat vēl nav izmantots, un viņš jau gļuko. Un man tā, cilvēki pārkš jau mīja telefons, un es esmu pilnīgi normāli to uztveru, man tāds, ok, jocīgi, bet nu. Nu jā, nu teiksim, nu man arī, man svarīgi, lai telefons ir ātrs, lai ir laba kamera, daudz atmiņā arī pareizi. Jūs zināt, kā lādēt tādu telefonu ir visdargākie. Lādēt, tāpēc esam lādējuši gan jau katru dienu. Jā, es pilnīgi, pilnīgi vien, man neesam pilnīgi baterijas varu to, ka esmu lādēju. Lai vienu dienu notur un visu. Mēs esam tādi paudzes, kur vienkārši pieraduši pie tā, ka mums katru vakaru ir jālādē telefons un es vienkārši dzīvojam ar to. Bet es atceros, ka kādreiz bija vienkārši 20 dēļas nelādē telefonu. Pilnīgi normāli tas ir. Tā tas to iedomāties pat nevar tā kā kaut kur izbraucu vairāk uz vienu dienu no mājām un nepaņemt lādātāju. Neiedomājam tā kā. Ja mēs kādreiz tā bija realitāte, tu brauc uz nedēļu atpūsties, tu nepaņem lādētā līdz, jo tu zini, ka tev telefons divas nedēļas var izvilkt. Trīs nedēļas tad tur neko nedara, jo tur nekā nav ko darīt. Mums... Izņemot Snake uzspēlēt. Jā, bet tā ir, man šķiet arī atbildi. Jā, jā. Tie telefoni tik ilgi turējās, jo tu vienkārši neko ar viņu nedarīji. Nu, plus tur tas, tas enerģijas patēriņš nekāds ir, jo tur nekā nav kaut divkrāsu ekrāns. Mēs, mums arī var kādreiz bērnībā bija vienādas Nokijas, tādas ar antēnām. Un viņām bija tāds priklaus, ka turēja spēlēt čūskiņu caur infrasarku, ka no tev jā. Bija jāsaliek tie telefoni tā, ka kopā viens, nu tā kā viņi pieskrās, mm. un varēja divi tā spēlēt čūskiņu. Nu, kaut kādā pārcentrā atstarpē bija jābūt. Nu, mēs cik krūti ir tas. Vienā telefonā jā. Nopiedens, jā. Tas bija multiplayers. Tas wow. bija vienkārši, tas bija reāli krūti. Wow, šito es nezināju, ka... Mēs caur infrasarku no arī sās dats tur pārsūtījām melodijas. Jā. Nu, melodijas un bildes es atceros, jā, kad kādam kādu smieklīgu bildu telefonā to atsūtīja, bet... Jā, mēs man kaut kur ir vēl tāda klada, ko es, kad es laukos dzīvoju kādās bērnībās, no visām avīzēm, no viskaut kurienes man ir rīktīgi krūti jā, likās tās nedien. Žurnālas lapas, kur var pasūtīt melodijas un bildītas, un es visi biju izgriezis un sataisījis tur kladē visādi, tur visādiem rakstiem un bildēm, kas man patīkās. Es redzu, ka tā kladēs palika. Man liekas, iekurinājās krāsni vien jau. Nē, kaut kur jābūt. Jā, mēs laukos tam darbojāmies ar tādām lietām. Kā jūs domājat, mūsdienās varētu dzīvot ar podziņu telefonu? Jā. Varētu. Protams. Ir cilvēki, liekas, dzīvo. Nē. Ir cilvēki, kas dzīvo. Nu, tā, ka var arī dzīvot vispār bez telefona. Nu... Nē. Es stingri pastāvu to, ka tas nav iespējams. Nu, atkarīgs, protams, no dzīves veida, bet, nu... Nē, varētu ļoti jau grūti. Var. Nu, jā, kaut kādu bezpajumtnieku dzīvo, jā, ja viss, kas tev jādara, jāstaigāt. Nevar. Tu nevar. Man liekas, tu nevar pilnvērtīgi. Ir mēs tu banku nevar izmantot? Nu, internetu banku. Jo tur ir obligāts smartā divvajadzīgs. Nē, nu, ir noteikti cilvēki, kas dzīvo dzīves, kur viņiem telefons, ja nu, tā kā telefons vispār nav nepieciešams, vai viņiem ir tikai podziņa telefons, viņiem smartā divi, un tas, teiksim, nu, kaut kāds tur, man jomē, viņi pat nevar iedomāties, kas ir smartā divi, tā kā pamēģina viņa izstāstīt, viņa vienkārši šajā telefonu no kā pazvanīt. Viņa ir banka? Nu, jā, bet viņa nav internet banka. Viņa iet uz reālu fizisku banku ar pasi? Reizi mēnesī. Nu, es viņai pastānāk pensi, viņai ne? Pastānāk, jā. Vēl tā vairs, tas ir legāli? Mm-hmm, jā. Holy shit. Par ko es gribētu teikt, jā, man tieši vakardien bija tāda situācija, ka mēs vienu draugu gājām, tur ķuglā meklējām vienu tiltu, kāds apskats tilts, un mēs ejam un staigājām par to juglu, nekādīgi viņu nevaram atrast, un tad mēs, protams, kad iegājām Veizā vai Google Mapos un atradām uzreiz, un mēs staigājām, domājām, galvenais, kā cilvēki reāli kadreiz dzīvoja, tā kā, nu,
Kā tu izdzīvā bez GPS? Pazuduši mašīnās kartas turēja agrāk. Jā, es braukāju kaut kāds random vietas meklēju. Atries tam sensim, kādreiz mašīnās tās vienmēr bija kartas. Jā. Vēl bedam dažādu pilsētu jā. Kartas. Jā. Arī pat. Bet tev jau jāmāk ir lasīt tā karta. Saprast, kur tas tā kā, jā. Nu, es bez GPS, gone. Es arī, nekad vairs nesatiksiet. Es arī bez GPS būtu bijušas, te zinu. Labi, ejam ICT. Ar ledlauzītīs atvainojos. Krikšu ledlauzīs. Un kā katru reizi, mēs sāksim ar to, ka mēs nolasīsim komentārus. Mēs uzdodam tātad mūsu podcastā, mēs uzdodam jautājumus, ledlaužus. Un parasti mēs lūdzam atbildēt arī uz viņiem mūsu skatītājiem. Uz mūsu iepriekšējo ledlauzi nav atbildējis pilnīgi neviens cilvēks, jo ir vasara. Un cilvēki vienkārši atpūkšās. Nav neviens atbildējis. Nav neviens atbildējis. Pīderi. Jā, tas ļoti sāpina. Tas reāli sāpina. Mēs cenšamies, mēs uzdodam šos stulbos jautājumus. Paši domājam atbildes. Galvenais, ka mēs paši atbildējam. Jā, galvenais, ka mums pašiem jautri. Galvenais, ka pašiem jautri. Bet šoreiz mēs jautājam. Ja tu strādātu cirkā, ko tu darītu? Es būtu klauns. Es nezinu. Nē, klauns tāds viss stulbākais. Klauns tāds... Klauni jau mēs vispār dzīves. Man liekas, es gribētu būt akrobāts. Wow, es noteikti gribētu iet pa striķi un spļaut uguni. Un spļaut būtu krūti. Es negribētu noteikti strādāt ne ar kādiem cirka dzīvniekiem. Vairāk jau nevar. Ne, tas ir aizliegts. Viss. Nu, un tad strādāt cietumā, nākamēr es to darīju. Nu, es gribētu, zinu, man ir reāli prikuļi, tie cilvēki, kas tā, viņi turās trosēs, un viņi tā pa gaisu vicinās, un, nu, tur gaisā tā griežās, un viens otrs... Man liekas, bija kaut kāds negadījums, ko tu redzēji. Tur griežās viens otrs aiz matiem, aiz kājas tur, un tā griežās, un striķos karājas, tas nereāli. Ir vēl tie, kas karājas tādos apļos iekšā, un tu tur griežās, tā kā gribu, traki. Tas ar vienu kāju ieķiries. Tas ir krūti. Riņķi ar otru kāju, tur vēl trīs cilvēks, un visi griežās. Uzņems, kā tu BDSM cirkijas nauca. Labi, tā kā palīdzat. Mums... Zini, ko vēl varētu ar muķiem pa to apli braukāt. Jā, jā, bet tā Indijā ir vienkārši satiksmē. Es vienreiz biju, ka sīgi biju mēs ar čomu no pamatskolas un viņa sens laikam bijām uz Monster Truck Show. Biķerniekos. Nobiet. Baļā, tas bija tik krūti. Jā. Un vēl lec pa mašīnām, pa trāblīniem, pa visu. The whole deal, lecīt. Wow. Tur bija, es atceros, vēl tāda bija tāds zaļš, kas man ir iepatikās. Mainam props. The Swamp Thing. Purva bridējas. Jā, purva bet kādas viņa tur triks māk vienkārši. Viņš māk tā kā palikties un vienkārši notāties uz priekšējā sasas mašīnē. No bērni. Uz priekšējām mītņiem vienkārši viņš balansē. Čum iegāju. Ivars, pasies, kādā šokā to stāst. Labāk, davai aizējām ar golfu. Aizējām ar golfu mēģināt šito. Atbildat lūdzu uz icebreakeriem, iesūtiet savas atbildes. Mums ļoti, ļoti patīk viņas lasīt. Viņas ir parasti ļoti smieklīgas un interesantas. Ķīp. Atsaidu vēl kādu komentāru. Like, subscribe. Ļoti svarīgi. Paldies. Mēs mums ir mīlam. Jāskrien. Mēs drīz iesim atvaļinājumā, jo ir baigā skriešana, bet mums ir jāskrien šodien arī. Kādam varbūt tiesības šodien būs. Tā. Dā, bye.